Re! Viss ēters ir te! Latvijā ir desmitiem muižu un piļu, taču katru no tām dzīvo savu dzīvi un nereti īpašnieki cits citu pat nepazīst. Tas traucē muižām uzmirdzēt spilgtāk un parādīt Latvijas turisma pērles. Lai beidzot iepazītos un veidotu kopīgus plānus, pirmo reizi Latvijā aizvadītas muižu ideju medības. 19. Gadsimta vidū celto Padures muižas kungu māju Kuldīgas pusē atjauno Latvijas piļu un muižu asociācijas prezidents Jānis Lazdāns. Uzņemot pie sevis viesus, viņš nevar tiem norādīt, kādas muižas vai pilis vēl tūmā apciemojamas, jo vienota turisma koncepta nav. Tāpēc asociācija cenšas Latvijā ieviest no Vācijas aizgūt ideju par īpaši organizētām radošām domu darbnīcām. Atrast kaut kāds risinājums no bezizejas stāvokļiem. Dažās pat ar tā ir bijis, ka atrod, teiksim, kaut kādu risinājumu telpā, kurai pirms tam nav pielietojama. Noslēdzošās muižu ideju medības notika Dundagas pilī. Lai gan muižu un piļu īpašnieki darbojas vienā nozarē, vairums klātienē satikās pirmo reizi. Mainās darbinieki, varbūt vairs nav aktuāli tie iepriekšējie kontakti. Un tas ir vērtīgi satikties šeit un redzēt esošos darbiniekus no Kurzemes muižām un pilīm. Par kopīgu sadarbību jau vienojušās apvienotā Talsu novada muižas un pilis, kam tieši muižu ideju medības bija pamudinājums veidot kopīgus plānus. Svarīgi palaist procesu, ir svarīgi ieraudzīt vienam otru vaigā, saprast, ar ko tu kopā varētu nākotnē darboties. Un es domāju, šajā kontekstā, kad mēs tikko esam apvienojušies vienā novadā, tad tas vēl jo vairāk ir kā tāds izaicinājums, kā tāds ilgtermiņa mērķis, veidot tādu labu sadarbību. Latvijas muižas ir dažādos stāvokļos. Daļa ir grezni, restaurētas, citas vēl līdzinās drupām. Podgaisku ģimene, kam pieder plāņu muiža Tukuma novadām, spēku redz muiža dažādībā un kopīgā darbā. Kādam būs ideja, kā ēgas apdzīvot, bet Podgaisku ģimene palīdzētu dalīties ar zināšanām restaurācijā. Ja pirms 100 gadiem jūs zinājat, ka jūs gribat taisīt remontu, jau 5 gadus iepriekš viņi sagatavoja kaļķi un viņi guldīja bedrēs, lai viņš tur nogatavojas un, piemēram, olu liek klāt krāsās un šādas lietas. Tāda amata noslēpuma, un tas ir tas, ko mēs varētu darīt savā muižā. Vienkārši palīdzēt cilvēkiem uzsākt, informēt un iedvesmot. Muižu ideju darbnīcas notika visos Latvijas reģionos, un pasākuma moderātori atzīst, ka Kurzeme izceļas ar ilgtermiņa idejām. Tapis plāns veidot kopīgu identitāti visam reģionam, saziņas iespējas un radās vairāku pasākumu idejas, sākot no vakariem ābolu ražas laikā līdz praktisku semināru cikliem. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.